Re, viss ēters ir te! Redz brīdis, bet tāpēc jo divi tik skaists. Tikšanās uz skatuves, ko daudzi gaida. Duets Anta Eņģele un Laila Ilze Purmaliete. Šo trešdien VF Kultūras pils kamerzālē gaidām viņu akustiskā programma Skorpiona zvaigznājā. Bet šajā rītā abas mūziķas ir pie mums rītpanorāmā. Labrīt. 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 Liels prieks būt šeit. Apusē. Jūs reti esat kopā, vismaz tā var lasīt un saprast. Un noteikti tie īstie karsēji, līdzjutēji arī tiešām, man liekas, jau izķēruši. Vai ne visas iespējas trešdien pie jums tikt, bet atgādināt plūdzu par savu dueta sākotni. Kā tas ir veidojies un kāpēc tagad tas ir tāds deficīts arī? Un tas bija ļoti, ļoti sen laikam, jāsaka tā. Iepriekšējā gadsimtā. Un tas bija Liepājā. Mēs gatavojām Imanta Kalniņa dziesmu programmu kopā ar Austru Pumpuru. Toreiz tas bija. Tā mēs iepazināmies dziedot Imanta Kalniņa dziesmas. Es dziesmenieču takas jūs savijās kopā. Tā sanāk, jā. Un man ir milzīga laime dziedāt kopā ar Antu, jo tā sajūta, varbūt, ka mums kaut kas ir tāds līdzīgs šajā izjūtā dziedot, kad tik svarīgi ir tā harmonija, ko tu dzirdi, kad skan pilnskanīgāk nekā tikai, ja tu viens dziedi, vai ne? Un arī viss tas notikums uzreiz ir lielāks. Un nav jau tā, ka bieži mēs dziedam kopā. Tiešām mēs katru atsevišķi arī koncertējam, un Anta bieži brauc apkārt un tāpat arī man ir savas programmas, bet tad mēs arī kopā muzicējam. Te būs tas brīdis, kad mēs beidzot varam sadziedāties Rīgā rīdziniekiem. Tad ir jūs pašu iniciēts, Anta, vai vienu otru pabikstāt, pamudināt, vai no ārpuses kāds trešais spēks jūs savā uz vienu skatot? Ir jābūt kaut kādam mērķim, un tad ir tas tad. Mērķis pieļauju, ka ļoti ilgu laiku, iepriekšējā gada bija tāda pasausi no publikas satikšanas viedokļa. Tagad ir arī iespēja klātienē vēlreiz uzrunāt šajā duetā. Es pieļauju, ka jūs daudz soctīklos darbojoties savus sekotājus, tomēr varbūt izvēlētos, ja varētu izvēlēties aizstāt kādu jaunu simtiņu sekotāju ar dzīvo koncertu, kur būtu prioritāte. Jā. Es nesaprotu to. Anta jau ir liels meistars uz tiem tiešsaistes koncertiem. Es jau no Antas arī iemācījos arī tiešsaistē dziedāt. Vai labāk publika dziedāt. Vēl plašāk ir tiešsaistē vai tomēr dzīvo labāk satikt vienreiz? Protams, ka dzīvo jā. Jo es gribēju arī pateikt par to, kāpēc tas ir deficīts, tāpēc, ka mēs esam tikai divas. Tad mums būtu jāklonē sevi daudzreiz. Gan jau, ka līdz tam mēs vēl varbūt savā mūžiņā nenodzīvosim. Domājot, ka paspēsim arī klonēt? Vēlāk gan jau neizbēgams, bet pašlaik vēl nesteiksimies uz to. Šī programma varbūt iezīmējot tiešām šo Skorpiona zvaigznāju. Kāpēc Skorpiona zvaigznājas? Tādēļ, ka mūsu mīļā Latvija ir dzimusi Skorpiona zvaigznājā. Un, ja mēs tā papētam, kādas iezīmes ir Skorpionam, tad pašas būtiskākās Latvijai arī piemīt. Tā milzīgā varonība, ko mūsu latviešu strēlnieki paveica kādas 150 gadus atpakaļ, kad cīņā pret divām lielvarām izcīnīja Latvijas brīvību, gan pret Krieviju, gan pret Vāciju, pret divām. Un mēs novēlam no visas sirds, es domāju, visa Latvija novēla Ukrainai arī šo pašu milzīgo Skorpionu varonību izcīnīt uzvaru pār tādu lielu milzoni, pār tādu milzīgu agresoru pretī nostāties un uzvarēt. Un to mēs arī novēlam viņiem. Kas būs programmas sastāvā? Tas ir jūsu dziesmas, tas ir komponistu autora dziesmas, tas ir tautas dziesmas, no viss padruskai? Gan. Es, protams, pavisam jaunas dziesmas esmu radījusi arī šai programmai Skorpiona zvaigznājā. Vienu no tām mēs tūlīt nodziedāsim ar Antu. Jo saule ir tā, kas mums visiem dod spēku, un šis laiks arī mēs gaidām ātrāk sauli, atgriežamies. Tūlīt jau būs. Saule nāks ar uzvaru. Drīz būs. Jā, drīz būs, un tādēļ dziedāsim dziesmu Ja man saule, arī Ines Zanders vārdiem. Un, protams, ir dažādu lielu komponistu dziesmas šajā koncertprogrammā, kuras ir par mūsu skaisto Rīgu, par mūsu Latviju. Un par daudz ko vēl būtisko, kas katram mums ir svarīgs šajā dzīvē. Tie noteikti būs ļoti burvīgi mirkļi, es domāju, publikai, kas būs atnākusi uz koncertu. Jā, un kas, man liekas, ļoti būtiski tas, ka mums tāds uzstādījums nes to Austras garu atdzīvināt, bet turpināt to kopā dziedāšanu ar cilvēkiem. Tāpēc būs arī tautas dziesmas, kuras mēs dziedāsim arī kopā. Lieliski. Bet šobrīd, šorīt, saule?
Ja? Šorīt, lai ātrāk atnāk saule. Ja man saule roku dotu, ja man saule roku dotu, gredzenotu, roku dotu, gredzenotu, sarkan zelta, gredzenotu, sarkan zelta, laivā celtu, sarkan zelta. Laivā celtu līdzi vestu, laivā celtu, līdzi vestu pāri jūru, līdzi vestu. Paldies par horizontu, par apāršņiem, par sauli, par saulēktu, ko jau saredzējām, un par burvīgo samtaino balsu duetu, ģitāru duetu pavadībā. Paldies tiešām par šo dzīvo izpildījumu, un lai burvīgs skaists koncerts tiekoties atkal ar klausītājiem. Jau trešdien, VFA, kamerā. Paldies. Paldies par sarunu.